Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko uzrakstījis Matejs 4. Nodaļā. Kad Jēzus dzirdēja, ka Jānis nodots, viņš atgriezās Galilejā. Atstājis Nācereti, viņš aizgāja dzīvot Kapernaumā, pie jūras pilsētā, Zebulūna un Naftalijas zemēs, ka piepildītos, ko kungs caur pravieti Jeseju ir sacījis. Zebulūna zeme un Naftalijas zeme, ceļš uz jūru viņpus Jordānas, citu tautu Galilejā. Tauta, kas sēdēja tumsā, ieraudzījusi lielu gaismu, un tiem, kas sēdēja nāves ēnas zemē, gaisma uzaususi. No šā laika Jēzus sudināja, atgriezieties no grēkiem, debesu valstība ir klāt. Staigādams gar Galilejas jūru, Jēzus ieraudzīja divus brāļus, Sīmani, saukt Pēteris un viņa brāli Andreju, jūrā tīklus izmetam, jo tie bija zvejnieki. Viņš tiem sacīja, nāciet, sekojiet man, es jūs darīšu par cilvēku zvejniekiem. Tulīt pametuši savus tīklus, tie viņam sekoja. No turienes tālāk iedams viņš ieraudzīja citus divus brāļus, Jēkabu, Zebedeja dēvu un viņa brāli Jāni, kopā ar savu tēvu Zebedeju vaivā tīklus lāpām, un Jēzus viņus aicināja. Tulīt pametuši vaivu un savu tēvu, tie sekoja viņam. Tā kunga evaņģēlijs. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu, un lūdzam sveitī mūs Tava vārda patiesībā, jo Tavs vārds bija, ir un notiek kā mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Kas mēs katrs esam, to vislabāk atklājam izaicinājumos un krīzēs. Tas, kas mums ir patiesi jādara un kam mums ir jābūt, un kas mēs vairs nevaram nebūt, atklājam dzīves izšķirošajos brīžos. Tieši tad, kad mūsu balss aizvūst, apdziest, kad nevaram izdvest ne skaņas, tikai tad pamanam, ka ir kaut kāds tonis, kas turpina skanēt gaisā arī tad, kad visas balsis apklusušas. Līdz brīdim, kad šo toni atkal kāds uztver un tas sāk skanēt, ar jaunu spēku un kā vēl nekad nedzirdēts pirmatskaņojums. Laiks ir piepildīts. Ne tāpēc, ka kaut kas būtu noticis ar laiku, bet tāpēc, ka kaut kas ir noticis ar tevi. Tava dzīve ir nonākusi līdz piepildījumam, līdz kulminācijai un kļūst gatava atrisinājumam. Jauns laiks var tevī sākties, jauns aicinājums un uzdevums var sākt caur tevi skanēt. Kulminācija un atrisinājums – dzīves izšķirošais brīdis. Kadreiz mēs iedomājamies, ka Jēzus jau no paša sākuma zināja savu uzdevumu un misiju. Zināja, ka ir Dieva dēls, tikai gaidīja īsto laiku, kad sākt. Citreiz mēs domājam, ka Dievs – kādā brīdī, kad laiks bija piepildījies, pārdabiskā veidā Jēzu aicināja, un viņš sāka sludināt un pulcināt savus mācekļus. Taču gan Marka evaņģēlijs, gan Mateja evaņģēlijs, tie abi vēstīja, ka nekā pārdabiska un iepriekš novēmta tur nebija. Ar Jēzu notika nevis kaut kas neatkārtojams, un ne ar vienu vairs neiespējams, bet tas, kas ir iespējams ar ikvienu no mums. Tas, ko atkārtot Dievs aicina katram, mūsu katra dzīves liktenīgajās, īstajās stundās, kurās atklājas tas, kas mēs esam un kam mums jābūt un kas mēs vairs nedrīkstam nebūt. Kas liek Jēzum sākt savu publisko darbošanos, sludināt, ka Dieva valstība ir klāt, un aicināt uz atgriešanos no grēkiem un kļūt par apkārt staigājošu skolotāju un rabī, pulcinot ap sevi mācekļus un sekotājus, to izraisa Jāņa Kristītāja, Jēzus brālēna apcietināšana un nonākšana Hēroda cietumā. Kas notiek, kad tavs draugs, skolotājs, tuvs radinieks,
tiek saņemts ciet par vietu, kurai to arī pats no visas sirds tici? Kas notiek, kad tavs līdzgaidnieks tiek nodots par patiesības teikšanu? Kas notiek, kad tu piedzīvo kādu prātam neaptveramu netaisnību no visiem bailes iedvesošas varas? Kas notiek, kad tu saproti, ka nekas nebūs savādāk? Hērods panāk savu, neviena no cietuma neizvaidīs, netaisnība uzvarēs, nekādas pārdabiskas lietas nenotiks. Kā kādā igauņu rakstnieces Leivo Tungavas grāmatā Biedrs bērns par Staļina laiku no bērna skatu punktu. Kas notiek ar tevi, kad tavs mīļotais cilvēks tiek ievilkts cietumā par to, ka igauņu bērniem skolā mācījis patiesību par vēsturi? Un ir skaidrs, ka nekas labāks nebūs, nekādi brīnumi nenotiks. Tāpat kā izsūtīja vecākus, tā viss var būt, izsūtīs arī viņu. Tad tava dzīve nonāk līdz punktam, kur tu aptver, tā kā ir, tā vairs nevar turpināties. To vairs nevar tolerēt, to vairs nevar izturēt. Un šāda, visu dzīvi kājām gaisā apgriezoša, izmisuma un bezpavīdzības pieredze, liek Jēzum sāk sludināt Dieva valstības nākšanu un aicināt cilvēkus mainīties, mainīt savu domāšanu. Šādos brīžos atklājas, cik mēs esam vērti. Ir brīži, kuros tas vienkārši atklājas. Un vai ko mēs šajos brīžos darītu? Iestātos par patiesību vai ļautos savām bailēm? Tās ir mūsu dzīves lielās mācības stundas, kuras mūs tuvina brīdim reiz tomēr izšķirties par Jēzus ceļu un paklausīt Dievam nevis tikai savām bailēm no tā, ko kādi var mums izdarīt. Ir tādi cilvēki kā Vāpas, kā Jānis Kristītājs, kuri nevar palikt klusu, redzot melus nodevību, upuru gļēvumu, vareno nesodāmību. Viņi, tādi kā Jānis Kristītājs, atmodina pārējos, jo ir kā Vāpas, kā gaisma, kas izgaismo tumsu. Viņi ir kā Vāpas, kuras spoži deg, bet tad nodziest. Vai tiek nodzēstas. Taču no viņu uguns iedegas nākamās. Un tumsa starp vāpu, kas izdzēsta, un vāpu, kas vēl nav iedegusies, ir tieši mūsu ticības un cerības lielumā. Jānim Kristītājam varēja aizbāzt muti, ievietojot viņu aiz 20 cm bieziem mūriem, taču tas no Dieva, ko viņš teica un gribēja teikt, tas ieguva jaunu tēvu, un veidovu cilvēkā, kuru Hērods pēc tam sauca par Jāni, kas augšām cēlies. Jo to, kas no Dieva, to nevar apkusināt. Tam nevar aizbāzt muti. Tas ir tas tonis, tā balss tevī, kas turpina skanēt arī, kad visas balsis apkusinātas. Bet reiz atkal kāda pamostas no miega. Pienāk brīdis Jēzus dzīvē. Un tāds grib pienākt arī katra mūsu dzīvē, kad kaut kas pietiekam sāpīgs, traģisks, netaisnīgs, šausminošs, liek mums stāties pretī bailēm un paklausīt Dievam, dzīvības avotam, mīlestībai. Kad tu vairs nespēji un negribi spēlēt līdz Hērodam, vai kurš vai kas tas konkrēti tavā dzīvē būtu. Atgriezties no tā, ka bailes nosaka un vada mūsu dzīves. Atgriezties no šī grēka un uzticēties Dievam, evaņģēlijam, labajai vēstī. Mainīt mūsu domāšanu. Nevairot bailes sevī un citos, bet vairot uzticēšanos viens otram. Pienāk brīdis, kad cilvēks vairs nespēj nebūt tas, kas viņš ir. Mīlestības balss šajā pasaulē, lai kāda tā būtu šobrīd. Atgriezties pie savas īstās būtības. Un kad tas notiek? Tad tajā momentā Dieva valstība ir tuvu klāt pienākusi. Jo tad mēs apjaušam, kas mēs esam, ka Dieva valstība ir tuvu klāt visam, kas mūsos. Ja mēs bieži sevi un citus padaram vientuļus, pamestus, izmestus, kur augstums un ienaids, kur nav dzīves un nav jēgas, bet Dievs ir pavisam tuvu. Viņa aicinājums ir tikai viens – uzticēties,
uzticēties par spīti bailēm. Un tad Jēzus aiziet tur, Galilejā, Kapernaumā, tajās vietās, kur sāk skanēt visnedzirdētākie vārdi, kurus jebkad kāds no Dieva līdz tam ir spējis saklausīt. Šis Galilejas ezers ar savu mīrīgo gludo ūdeni, ko piepeši bieži pārtrauc vētras, tas Jēzum atgādina cilvēku dvēseli. Un no šī brīža viss sākas. Vēl nekad nebijis nedzirdēts savāds aicinājums, ar kuru Jēzus aicina cilvēkus sāk iet pāri pasaulei un laikmetiem. Un šo dzirdot cilvēki aizmirst visu, ko tie iepriekš zinājuši un pratuši, domājuši saprotam un izskaidrojam, jo Jēzus aicinājuma gaismā viss atklājas jaunā veidā. Un dzīvi pat tiešām ir tā kā jāsāk no jauna, tā kā tā domāta no iesākuma. Kā tas notiek, šis aicinājums? To redzam stāstā par pirmajiem mācekļiem. Mēs lasām, ka staigādams gar Galilejas jūru, Jēzus ieraudzīja divus brāļus. Jūrā tīklus izmetam, jo tie bija zvejnieki. Un Jēzus viņus aicina un tulīt pametuši savus tīklus, tie viņam sekoja. Lūk, ikdienas darbs. Tas ir pirmais šķērslis, dīvainā kārtā, kas mūs vienmēr šķir no Dieva. Jo ikdienas darbs, ka šiem abiem brāļiem bija tā tīklu vilkšana. Ikdienas darbs ir simbols visam, pie kā esam pieraduši, kā esam ieraduši uz sevi skatīties un cilvēkiem mums līdzās. Ikdienas darbs, profesija ir simbols visam tam, kas mēs esam, kam mēs ticam, ko var un ko nevar, ko drīkst un ko nedrīkst. Tā ir tā visa sistēma, kurā mēs ieejam, kad ieejam savā darbā vai kas tas būtu. Pat tie, kuru darbs ir viņu aicinājums. Taču vai cik tas mums patiktu un vai kā mēs ar to aizrautos, mums ir jāsaredz, ka tas, kas ka vispār ir tāds ikdienas darbs, tas patiesībā nāk no bailēm. No bailēm neizdzīvot, nomirt nabadzībā, nepiederēt, neatrast pilvietojumu un jēgu, pavikt bez pajumtes un drošības ienākumiem, saslimt un nespēt apmaksāt ārsts un tamlīdzīgi. Vai dzīve ir tikai tā vērta, vai to uzturētu un nodrošinātu? Nodrošinātos un izdzīvot? Jēzus aicinājums ir kādā mums jau grūti aptveramā brīvībā. Tas ir aicinājums nevis no kaut kā atteikties, bet kaut kam lielākam par visu, kas līdz šim ir, sākt piederēt. Sāk domāt par to, ka tas, ko darām, nebūt vēl nav viss, kā sevi izsakam, aptveram. Mūsu ikdienas darbs un pat profesija nav mūsu būtība un patiesais aicinājums. Jūs esat kas bezgalīgi vairāk nekā tas pasākuma kopums, ar ko jūs nodrošiniet savu eksistenci, Jēzus it kā saka. Mainiet šo savu domāšanu, atgriezieties no bailēm. Skatieties uz kaut ko vēl, nekā tikai uz savām bailēm. Uz citu vajadzībām, piemēram. Uz iespējām darīt kaut ko, kas nekalpo šīm bailēm neizdzīvot. Uzticēties, ka veltot savus spēkus un laiku kaut kam citam, mēs iemācamies uzticēties Dievam. Jo nevelti kalpot. Tas vienmēr ir bijis atslēgas vārds kristietībā. Jo kalpot vienalga kā, taču nozīmē vienlaikus nekalpot savām bailēm neizdzīvot. Varbūt tieši tāpēc mums ir jākalpo, jāatrod tie veidi, kā varam kalpot, neko neseņemot pretī, kas liktu justies mums drošākiem, sasniegumiem bagātākiem, kalpot, izdodot, nevis saņemot. Pēc tam Jēzus saka kādus dīvainus vārdus, kurus var viegli pārprast. Es jūs darīšu par cilvēku zvejniekiem. Proti, esiet ar cilvēkiem tā kā zvejnieks, makšķernieks, sēžot upes vai ezera krastā. Neko taču nevar noķert, ja tu zivis biedē, trokšņo, esi nemierīgs pats, bailīgs, skaļš. Zivis nevar noķert, tām pavēlot, tām uzbļaujot, tās moralizējot.
Cilvēku zvejniekiem pat nevajag tīklus. Zivis pašas nāk klāt un pabarotas, piedzīvojušas uzticēšanos peld tālāk. Tikai bailes neizdzīvot liek zvejniekiem tās ķert tīklos. Esiet ar cilvēkiem, tā kā makšķernieki gaida zivis. Būt cilvēku zvejniekam ir arī metafora, kas vēstī par šo domāšanas maiņu. Bet abi Zebedeja dēli simbolizē otru šķērsli ceļā pie Dieva, kas nereti ir pat vēl daudz lielāks nekā mūsu ikdienas darbs. Zebedeja dēli iemieso sevī to, ko patiešām arī mūsdienu zināšana šķiet apliecinam, ka mēs esam savu vecāku bioloģisks, psiholoģisks, socioloģisks produkts. Izdzirdot Jēzus aicinājumu, abi Zebedeja dēli pamet ne tikai laivu, bet arī savu tēvu, kā mēs lasām. Tēvs, ģimene, ģimenes sistēma to acīs vairs nav galvenais, kas viņus izsaka un kam viņi pieder. Viņi iziet ārā no senajā pasaulē tik pašsaprotamās lietas, ka zinot, kas ir tavs tēvs, visiem uzreiz skaidrs, kas esi tu, Jēzus aicina mainiet savu domāšanu par sevi un citiem. Tas ir tā, ka mēs nesam sevī savu vecāku bailes, cerības, ilgas izmisumu, kuru to visu kā bērni, kā mazi sūkļi reiz bērnībā uzsūcām. Mēs iemācamies skatīties uz pasauli ar savu vecāku acīm, tāpat kā savu dzimto valodu mēs iemācamies to, kurā runā abi vai kaut vai tikai viens no viņiem. Mēs nesam sevī savas ģimenes sistēmas garu, nav šaubu, un tomēr mēs neesam savas bērnības vergi, un mums nevajag tādiem palikt. Dievs mūs aicina pie sevis, proti atklāt no jauna mūsu īsto tēvu, sapņot sapņus, kas tālu pārsniedz mūsu ģimenes gara robežas, skatīties un doties taip uz bailēm, kas liek mums palikt mājās, zināmajā, pazīstamajā, kur karotas pie debesīm karājas. Kad Jēzus savā dzīvē pirmo reizi patiešām saskarās ar neatvairām ļaunumu un bailēm, kurās cilvēki viens otru tur, viņš sajūt sevī Dieva aicinājumu būt tam, kas viņš vairs nevar nebūt. Jēzus Dievs ir mīlestība, un Jēzus pasaule, kuru viņš grib veidot, ir pasaule bez bailēm. Tā ir neiedomājamas brīvības pilna pasaule, kurā cilvēki viens otram atklājas pavisam jaunos veidos un saitēs. Mēs atklājam, ka varam izdzīvot nevis baigpilni, paklausot autoritātēm, piemērojoties un nodrošinoties, bet mēs varam izdzīvot mīlot, viens otru uzvūkojot un viens pret otru attiecoties ar mīlestību. Un ziniet, tur, kur tas jau tā notiek, šur un tur, vienā sistēmā vai citā, vienā darbā vai citā, vienā jomā vai citā, tur, kur jūs to pamanat, tad ziniet, ka debesu valstība ir tuvu klāt pienākusi. Pasaule, kurā starp cilvēkiem valda attiecības, kas sakņojas izjūtā, ka mēs esam viena tēva bērni, ka esam kā māsas un brāļi. Tikai tāda pasaule beigu beigās var izdzīvot. Pasaule, kurā cilvēki ir tie, kuros kā Galilejas ezera spogulī atspoguļojas Dievs. Tie mēs esam, un tie mums ir jābūt, un tie mēs vairs nedrīkstam nebūt. Tāds arī ir īsumā Jēzus aicinājums mums būt par cilvēkiem. Āmen.